Re, viss ēters ir te! Tikmēr skolēnu vecāki gatavojas mācību sākumam, iegādājoties visu skolai nepieciešamo, sākot no zīmuļiem un burtnīcām līdz pat skolas somām un sporta apaviem, daudzas ģimenes šogad izjūt īpaši straujo cenu kāpumu. Sociāli neaizsargātām ģimenēm ir iespēja saņemt atbalstu no pašvaldības. Tajās atzīst, ka palīdzībai nepieciešamās naudas summas būtiski pieaugušas. Cenu kāpums veikalos jūtams, savukārt izmaksas skolas piedarumu iegādēju uz katru bērnu ir kanu, kuram rocība atļauj atzīst vecāki. Apmēram ap 200 eiro uz vienu bērnu aiziet nepārkot nekādas firmas apavus un apģērbus. Skrienot pa veikalu tirgu, mērot visu vai ne ralfiņu. Izvēloties, kas kuram patīk, kas kuram nepatīk. Kancelējas piedarumus, apģērbus, čības baseinam, kalkostīmus. Mums jau tīri bija tikai skolas līdzjās, par kapģērbu kā bija, tā kā iznāca uz lielajiem 50 eiro. Nu, mēs, principā, jau visas lietas sapirkām 200 apakaļ, tā kā mēs jau tikai gaidām, mums jau visi gatavs. Taču ne visiem vecākiem pietiek naudas visa nepieciešamā iegādēja. Kā skaidro Jelgavas pašvaldībā, tad trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm vietvarā pieejami vairāki pabalstu veidi. Ēdināšanas apmaksai izglītības iestādēs, kam šogad pieteikušies jau ap 900 bērnu, transporta pakalpojumu sekšanai, interešu pulciņu un profesionālo izglītības programmu apmaksai, kā arī pabalsts mācību piedarumu iegādēja. To Jelgavas pašvaldībā šogad lūdza aptuveni 50 bērniem no trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm un 10 bērniem no audžu ģimenēm. Ja mēs runājam par pabalstu mācību piedarumu iegādi, kas pienākās bērniem no trūcīgām, maznodrošinātām un audžu ģimenēm, šogad Jelgavas valsts pilsētas dome palielināja pabalstu apmēru. Un šobrīd tas ir 70 eiro skolēniem un 35 eiro pirmskolas izglītības programmās ieguvējiem. Tikmēr Bauskas novada dome norāda, ka šogad jau saņemts 461 iesniegums no sociāli neaizsargātām ģimenēm pēc pabalstiem mācību līdzekļu iegādēji. Kopumā šim mērķim atvēlot jau ap 48 tūkstošiem eiro. Tas ir par 8 tūkstošiem eiro vairāk nekā pērn. 55 eiro ir vienam bērnam, kas mācās no 1. Līdz 9. Klasē pamatskolas izglītību apgūst. Pagājušajā gadā šī summa bija par visiem iepriekš novadiem 40,828 eiro, bet tas bija tā kā par visu to gadu kopumā. Papildus tam sociāli neaizsargātās ģimenes var vērsties arī Latvijas sarkanā krusta atbalsta punktos un pieteikties pakām, kurās ir noderīgi kancelējs piedarumi. Arī Sabiedrības integrācijas fonds sadarbībā ar Eiropas fondu atbalstu aicina maznodrošināto trūcīgo, kā arī krīzes situācijā nonākušās ģimenes, pieteikties skolas piedarumu komplektiem bērniem vecumā no 5 līdz 16 gadiem, ko var saņemt izdales punktos visā Latvijā. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.